Likuma projekta autori Saeimas Nacionālā drošības komisija norāda, ka arī pēc 2022. Gada 24. Februāra, kad Krievija uzsāka pilnamēroga karu Ukrainā, Maskavas namā Rīgā notikušas aktivitātes, kas liecina par atbalstu Krievijas īstenotajai agresīvajai politikai. Tādējādi Latvijā ir pienākums aktīvi rīkoties, vēršoties pret šādu aktivitāšu atbalsta vietas pastāvēšanu. Būtībā šis nams ir Kremlim atbilstoša vēstures interpretācijas vieta, kurā ietekmēt Latvijas Republikas interesēm pretējas, naidīgas vērtības un organizēt attiecīgus pasākumus. Šis ir Krievijas īstenotās ārpolitikas instruments ar apzinātu Latvijas valstī naidīgas propagandas izplatīšanu. Ar likumu paredzēts noteikt, ka nekustamais īpašums Rīgā Marijas ielās 7 ir Latvijas valsts īpašums. To nekavējoties ierakstīs zemesgrāmatā uz valsts vārda satiksmes ministrijas personā un valsts īpašumā šis nams pāries brīvs no visiem apgrūtinājumiem un nastām. Deputātu viedokļi par likuma projektu izskatīšanu steidzamības kārtā dalījās. Labi saprotu, ka šī retorika karš Ukrainā un tā tālāk, bet ēka pati pa sevi nerada draudus. Viņa radīs izdevumus 500 000 apmērā. Un mums šodien, laikā, kad mēs nezinām, ko darīt ar citiem nekustamajiem īpašumiem, vēl vienu īpašumu apsaimniekot, maksājot komunālos maksājumus un tērējot 500 000, tam nav nekāda sakara ar drošību. Šodien es aicinu par šo likuma projektu balstot steidzamības kārtā. Kaut vai tāpēc, lai mēs nedotu Krievijas propagandai iespēju malt, bez apstājus šo jautājumu par to, kādi pseido, un es šo lieku pēdiņās, pārkāpumi notiek Baltijas valstīs. Personām, kurām piederoša kustamā manta atrodas šajā ēkā, 7 dienu laikā pēc likuma spēkā stāšanās, telpas no tām būs jāatbrīvo. Ja tas netiks izdarīts, kustamā manta uzskatīs par bezsaimnieka mantu un tā piekritīs Latvijas valstī. Ministru kabinetam paredzēts uzdot līdz nākamā gada 31. Martam Saeimā iesniegt ziņojumu par plānoto turpmāko rīcību ar nekustamo īpašumu. Nama plānots nodot Ukrainas rīcībā. Adar Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.